Līdz ar meteoroloģiskās ziemas iestāšanos spraigs sacensību kalendārs arī Madonas novada Smeceres silas lēpošanas un biatlona trasēs. Aizvadītās nedēļas nogalēs Smecerē norisinājās Starptautiskās slēpošanas federācijas Latvijas čempionāta pirmais posms. Beidzot, sniegs ir sarežots un sezonu ziemas varam atklāt un uzreiz notiek kāda liela pasākuma, kas ir Latvijas čempionāts, kas ir FIS statusā, tas ir Starptautiskās slēpošanas sacensības ranga sacensības un šeit arī cilvēki vairāki noteikti vēl cenšas iekļūt komandās un atlasīties uz olimpiskajām spēlēm Sočos. Lai arī sals knieba pamatīgi sacensību dalībniekus tas nenobiedēja. Un sestdienā uz starta kvalifikācijas braucienā devās pat slēpotājs no Marokas, kurš Latvijā ir pirmo reizi. Ļoti jauki, brīnišķīga vieta. Esmu ļoti priecīgs būt Latvijā un nebiju gaidījis, ka Latvija ir tik skaista zeme. Esmu ieradies, lai gūtu punktus, lai kvalificētos, ja ne Sočo olimpiskajām spēlēm, tad lai jau gūtu pieredzi olimpiskajām spēlēm Korejā. Paldies liels Latvija! Spasībā Bolčoji Latvijā! Latvijas cerība Arvis Liepiņš šajā sacensībās nepiedalījās, jo atradās mačos Polijā. Savukārt no dāmām labākā madoniete bija Kita Jauziņa, kas sestdienas sacensībās ierindojās 4. Vietā piekāpjoties igaunietei Heidi Raju, Dauškānei Ingai un Pētersonei Vinetai no Latvijas. Savukārt vīru elites grupā labākos rezultātus uzrādīja Jānis Paipals, Jaunijus Drusus no Lietuvas, Pāvels Ribakovs un Juris Ģērmanis. Nākamās lielākās slēpošanas sacensības Smeceres silā notiks jau šonedēļ. Nākamais trešdien būs vietējās sacensības Madonas apkārtnes iedzīvotājiem un pēc tam Latvijas čempionāts biatlonā. Un tālāk februārī, protams, Skandināvijas kausa, kad gaidām atkal viesus no Skandināvijas, bet ir pieteikušies arī viesi no Brazīlijas un Kanādas. Taču bez profesionāļiem Smeceres sila trasēs ikdienu gaidīt arī aktīvās atpūtas cienītāji – ģimenes ar bērniem, kur katrs var izvēlēties trasi atbilstoši savām spējām.